Re! Viss ēters ir te! Valdība veidojošās partijas vienojušās par jauniem veidiem, kā atslogot iedzīvotājiem straujo elektrības un apkures cenu kāpumu. Valsts pilnībā seks elektrības sadales un OIK sadaļas rēķinos, kā arī 4 mēnešus izmaksās pabalstus. 50 eiro ģimnēm par katru bērnu, kā arī 20 eiro pensionāriem un personām ar invaliditāti. Kompensēts tiks arī apkures rēķina pieaugums. Par detaļām valdība sola vienoties nākamnedēļ un plašāk stāsta Māris Klūga. Kopumā atbalstam iedzīvotājiem apkurs un elektrības rēķinu sekšanai koalīcijas partijas vienojušās atvēlēt 250 miljonus eiro valsts budžeta naudas. Plānots, ka 4 gada pirmos mēnešus valsts pilnībā apmaksās elektrības rēķinu sadaļas par OIK un sadali, izmaksās pabalstus ģimenēm 50 eiro apmērā mēnesī par katru bērnu, kā arī 20 eiro pabalstus senioriem un personām ar invaliditāti. Mājokļa pabalsts masturīgajiem būšot palielināts visu gadu, savukārt apkuri valsts palīdzēs apmaksāt tiem, kam kāpums būs visstraujākais. Plānots noteikt apkuras tarifu sliekšņus, virs kuriem apmaks veiks valsts. Centralizētās apkuras gadījumā slieksnis plānots 68 eiro par megavatstundu, savukārt individuālā gāzes katla gadījumā slieksnis būšot 34 eiro par megavatstundu. Par to vienojušās visas 4 koalīcijas partijas sanāksmē, kuru šodien vadīja ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Viņš norāda, ka pasākumi esot mērķēti tā, lai atbalstu sniegtu tiem, kam tas visvairāk vajadzīgs. Gribētos ļoti cerēt, ka cilvēki šo sajūtīs. Mēs, protams, saprotam, ka mēs 100% kompensēt šo energoresursu cenu pieaugumu, kas notiek visā Eiropā, nevaram, bet maksimāli palīdzēt tur, kur tas ir iespējams, tas bija tas mērķis. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs norāda, ka elektrības gadījumā sadales un OIK apmaksa elektrības rēķina straujo pieaugumu varēšot samazināt uz pusi. Savukārt iedzīvotājiem ar gāzes katliem atbalsta rēķinus ļaušot saglabāt pagājušā gada otrās puses līmenī, teica ministrs. Kopumā valsts apkuras rēķinus palīdzēšot apmaksāt aptuveni 130 tūkstošiem mājsaimniecību. Tas būs ļoti vienkārši piemērojams. Valsts no savas puses šo cenu kāpumu seks komersantiem, kuri nodrošina siltuma apgādu un mājsaimniecības saņems uzreiz jau samazinātu rēķinu. Mūsu piedāvājums, runājot par šiem atbalstiem, bija, lai tie būtu ātri iespējams ieviest, lai tos būtu ātri iespējams ieviest, lai tie būtu viegli administrējami un sabiedrībai viegli saprotami. Iepriekš ekonomikas ministrijā aizstāvēja ideju par PVN samazināšanu energoresursiem. Taču tagad Vitenbergs uzskata, ka rezultāts esot pat labāks, jo atbalsts būšot plašāks. Uz PVN samazināšanu gan turpina uzstāt opozīcijas partijas, kas šādus priekšlikumus iesniegušas izskatīšanai Saeimā. Par tiem deputāti lems rīt. Māris Klūga, Latvijas televīzija.